Ukulele. Es pasaku. Un mūsu mazie skatītāji jau spied sajūsmā, tāpēc, ka tas ir vārds, kas noteikti asociējas ne tikai ar to mazo instrumentu, bet ar kaut kādām patīkamām emocijām, ar raidījumu, ar mūziku, protams, arī. Un, jā, un ārpus kastes neierastā formātā jau ne pirmo reizi šie cilvēki, šie tēli iznāks. Jā, un tieši pēc skatītāju intereses par pirmo ukuleles koncertūru šajā pavasarī, Ukulele un Dieziņš dosies ciemos pie saviem skatītājiem koncertu programmā Pavasaris, kas norisināsies no 15. aprīļa līdz 14. maijam. Un šorīt pie mums arī mākslinieki ciemos. Labrīt! Jā, labrīt! Ukulele un arī mākslinieckais vadītājs Raimonds Petrauskas. Labrīt visiem! Labrīt! Petro, jā, varētu kaut kādu izdomāt īsu vai Raimo, kaut kādu īsu variantu, ukulele. Bet, Raimo. Bet, Raimo! Sauksim par Raimo. Bet, jā, tiešām, cik jūs esat jau sēni, teiksim, ieskicē vēsturi? Cik sezonas jau sanāk? Jūs esat ieskrējušies publikā noteikti tā, ka jau neskaitat kādas vairs. Nē, mēs tādi jauni vēl salīdzinoši, bet tomēr 4. sezona nesen tik nofilmēta, jau tagad jaunās sērijas var redzēt. Un mums šis pavasars ir tiešām notikumiem bagāts ļoti īpaši. Mums iznāca dubulta albums ar ļoti, ļoti daudz dziesmām. Un šīs dziesmas, protams, arī varēs dzirdēt jaunajā koncertūrē. Par tām izvēlēto brīdi, gada laika maiņa, protams, mums visiem tā drusku sirdī, tā drosība, piešķiļ tas pavasars, kas atnāca, to, protams, nevar ieplānot koncerts plānojot, bet apzināti uz pavasaru likāt akcentu. Jā, mēs visu ziemu cītīgi gatavojāmies, un tomēr tai ziemai striķi trūks, un mēs labosim riteņus, mēs vilksim ārā pavasara drēbes, mēs spēlēsim koncertā futbolu, tā kā mēs patiešām aicinām visus arī īpaši mazos klausītājus, būs ļoti krāsaini, mums ļoti krāšņas kā tu plānojas, un draugs Dieziņš būs arī klāt, un pavadošā grupa dzīvajā mūziķa sastāvā būs Raimonds Petrauskas, Oskars Petrauskas, Rihards Goba un Ernests Mediņš, un mēs cītīgi arī dejosim, mēs strādājam pie horeogrāfijas ļoti, mums palīdz horeogrāfs Rolands Meržejevskis, un tā kā es domāju, visiem tādi jautri pavasarīgi svētki. Jā, bīstams darbs, Oldi, ķiveri. Jā, un arī mēs pieskarsimies, koncertu laikā pieskarsimies tēmai drošība, kas ir jādara, ja mēs gribam braukt ar riteni, ka tomēr ir vajadzīgs ķiverītes. Jā, lai pāri kā iet un braukt, tieši tā. Jā, kas ir buksafors, lai mēs zinātu noteikumus, lai būtu droši nevis tikai ālēties, bet arī izglītoties. Bet arī ālēties. Arī ālēties. Jūs potenciālais skatītāji vecums ir kaut kāds tur no pavisam maziem gadiem. Jā, manai meitiņai tagad jau būs tulīt 3, bet viņi jau 2 gadu vecumā arī nāca koncertiem, jo koncerti ir, kā jūs minēju, ļoti krāšņi un dara pavisam maziņiem. Un jā, mums jau šo sestdienu ir jau pirmizrāde. Mums ir Ogrē pirmizrāde un svētdienu Mārupē. Griezti arī ir vecuma, es domāju, vai tur Es domāju, ka nē, tāpēc, ka vecākie brāļi un māsas kādreiz nāk tiem maziem ķipariem līdz un arī smaida un arī grib nofotografēties. Un kas vēl mums koncertā, jā, mēs atskaņosim brīnišķīgās komponistas Lauras Polences dziesmas, bet arī tādus jau dižo komponistu dziesmas, kas asociēsies visiem ar savu bērnību, mans Kalniņš un tā. Es dzirdēju to frāzīti ziemai striķi trūks, kas uzreiz man saslēdzās ar Jā. Visas bēdas gaistīs. Jā, kladi varam ciet un tā. Man liekas, ka tā jūs mērķi jau to arī parasti saka, ka bērni runā patiesību un viņi pareizās atbildes vēl nezinu. Tad, kad viņi sāk runāt, ap to vienu varbūt vēl nē, bet līdz tiem sešiem pilnīgi noteikti. Vai jūs paši esat sapratuši to veiksmes atslēgu vai panākumu atslēgu pie tik maziem ķipariem? Kas ir tas, ar ko viņus var paņemt? To viņu uzmanību? Manuprāt, tas ir godīgums. Un tas, ja mēs ar viņiem sarunājamies, mēs arī gaidām tās atbildes un koncerts arī. Tas nav tikai koncerts. Bērni nesēž tikai un neklausās. Mēs ar viņiem sarunājamies, mēs gaidām no viņiem atbildes, viņu viedokli, kas notiek tajā pavasarī, ar kādām lietām mēs varam nodarboties. Un tas ir tāds kopējs. Tā nav tikai sēdēšana un skatīšanās no malas. Mēs veidosim kopā arī dažādas skaņas kopā ar viņiem. Tā kā viss koncerts tiek veidots tādā mīja darbībā kopā ar skatītājiem. Tas nav tā, ka mēs tikai tev skatos un tur... Nu, jau Ogre jau tad sestdienā, pēc tam Mārupi svētdienu un tad... Jā, nākamnedēļ Siguldā, Devons un tad maijā mēs esam atkal Rīgā Ziedoņa zālē un arī Jūrmalā mēs būsim. Nu, mūsu mazā koncertzālīt jūs arī šorīt ir šeit sagaidījusi. Kas būs tas, kas izskanēs šeit? Ķiveri ir uzvilkta. Mēs gribam jums atskaņot samērā jaunu dziesmu, riteņa dziesmu, divriteņa dziesmu, ko ir sacerējusi Laura Polence un dzejnieks Edvards Kuks. Lūdzu, Raimo. Skatu bija jūsu. Prim, prim. Prim,
kur šodien aizbrauksim. Velku galvā ķiveri, drošāk minas pedāļi. Brim, brim, kur šodien aizbrauksim. Ritentiņ, brim, brim, ritentiņ, brim, brim. Brim, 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 kur šodien aizbrauksim. Ritentiņ, brim, brim, ritentiņ, brim, brim. Brim, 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 kur šodien aizbrauksim. Brauksim pīles pabarot, saldas puķes pasmaržot. Brim, brim, uz parku aizbrauksim. Tālāk pabraukājam, vēl nebraucam uz mājām. Brim, brim, kur tālāk aizbrauksim. Ritentiņ, brim, brim, ritentiņ, brim, brim. Brim, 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 kur tālāk aizbrauksim. Un droši galvenais, droši ar ķiveri un uz ogri un uz māru un visur citur koncertūrē pavasaris, ukulēles pavasaris, tā varētu teikt. Paldies par šo